jurists. Prātīgs, kluss un mierīgs. Savulaik strādāja Ventbunkerā un Latvijas kuģniecībā. Pēc tam par juristu Latvijas bankā. Darbā tur viņu pieņēma Ilmārs Rimševičs. 2012. Gadā Latvijas bankas prezidents Putniņu virza par FKTK vadītāju vietnieku. Ar 92 balsīm Saeimu viņš šajā amatā ieceļ. Četrus gadus vēlāk, 2016. Gadā, no amata atkāpās FKTK vadītājs Kristaps Zakulis. Un Putniņš nokļūst viņa vietā. Ko slikt arī nevar pateikt par Putniņu? Putniņš darbojās enerģiski. Uzlika vēl nebijušas sodas nerezidentu bankām par naudas mazgāšanas pieļaušanu. Slēdzis Rasta Komercbanku. Piecas bankas sodīja par Ziemeļkorejas sankciju pārkāpšanu. ABLV banka vainu Korejas lietā neatzina. No FKTK saņēma apliecinājumu, ka Korejas sankcijas nav pārkāptas un solījumu publiski nekomentēt savstarpējās attiecības. Apņēmās ieguldīt 12 miljonus klientu uzraudzības stiprināšanā un ilgākā laikā samazināt čalu kompāniju skaitu līdz 35%. Tas saniknoja ASV valsts kasu, kas šajā lēmumā saskatīja lielu pretimnākšanu bankai. Un jau 2017. Gada novembrī brīdināja Latvijas varas iestādes, ka necietīs aizdomīgi NVS darboņu naudas mazgāšanu ABLV. Brīdinājums nelīdzēja. To no sabiedrības noslēp, FKTK nereaģēja un FinCEN izplatīja banku iznīcinošo ziņojumu. Vēl nedēļu banka cīnījās, līdz Eiropas centrālā banka pieprasīja to slēgt. Un trešā lielākā Latvijas banka aizvērās. Finanšu kapitāla tirgus komisija ir pieņēmusi lēmumu par noguldījumu nepilnību ABLV. Rīgā ieradās ASV finanšu ministra vietnieks Maršals Billingslīs un silti ieteica no čalas kompānijām atbrīvot visas bankas. Tas esot mūsu kā NATO valsts pienākums, ja vēlamies turpināt baudīt amerikāņu aizsardzību. Neviens priekšvēlēšanas solījums vēlētājiem nav izpildījis tik zibenīgi, kā šī ASV ierēģiņa prasība. Līdzinējā apjoma, protams, ir apšaubām, ka mēs to varam izkontrolēt. Bankām ne tikai lika izsviest čalu kompānijas un nepazīstams ārvalstnieks, bet padarīja stingrākas prasības klientiem zināt savus biznesa partnerus. Ārvalsts nauda no Latvijas banku kontiem pazuda. Un Putniņš pasludināja, ka darbs Latvijas finanšu attīrīšanā pabeigts. Starptautiski aiz man nesaprotamiem iemesliem, ja, mūsu padarītais lielais darbs faktiski tiek kaut kur atbīdīts tā malā. Ja. Citās domās bija pārējie iesaistītie valsts finanšu uzraudzībā. Finanšu ministri Dana Reiznieca Ozola, kontrolas dienesta vadītāja Ilze Znotiņa un Saeimas deputāti, kurus pirms gadu mīs uz Vašingtonu bija pārēcinājis ASV valsts kasa. Es tiešām apmeklēju Vašingtonu. Tas bija tagad aizvadītā gada nogalē. Oficiālā delegācija ar vairāku komisiju pārstāvjiem, tur attiecīgi gan budžeta komisija bija pārstāvēta Bunderkungs, es biju Nacionālās drošības komisijas pārstāvis, Bīlakovska kungs no aizsardzības komisijas un Kola kungs ārlietu komisijas vārdā. ASV valdības pārstāvis Saeimas deputātiem bija likuši saprast, kā ar netīro naudu esot jācīnās vēl vairāk un jāmaina finanšu uzraugs, kas esot bezzobains. Mums atrodas šāda attieksme no FKTK vadības puses, kas pilnīgi noteikti nedemonstrē to, ka tur ir šī vajadzīgā izpratne, apziņa par to, cik šī situācija ir bīstama Latvijā. Mēs tikāmies ar augstu amatpersonu, kur diezgan tiešā tekstā norādīja, ka mums ir jāveic diezgan daudz konkrētu darbību. Kā pēc burvju māju vien politiskie līderi viens aiz otru sāk atkārtot vienu un to pašu – Moneyval. Ja Latvija neizpildīs Moneyval rekomendācijas, valsts nonāks starptautiskās netīrās naudas aprites organizācijas FATF melnajā sarakstā. Būs problēmas ar naudas apriti un vairs neieplūdīs investīcijas. Neļaut valstī tikt ierakstītai pelēkajā sektorā, nodrošināt, ka mūsu finanšu sistēma atbilst, teiksim, visiem Eiropas un pasaules standartiem. Ja Latvija pēkšņi nonāk pelēkajā sarakstā, tad, protams, tas ietekmēs maksājumus. Milzīgs sarežģījums liels ārvalstu dažādās bankās vai cita veida struktūrās, kur jūs bērni gribēs mācīties ārvalstīs un atvērt kontu, lai varētu samaksāt īri. Grūtāk būtu atrast sadarbības partnerus, grūtāk būtu atrast ārvalstu investors, kur gribētu šeit veidot kādu ražotni vai pakalpojumu centru. Tas principā būtu šāviens sākumā par šiem sev kājā. Pēc tam jau tūt, tam ir šāviens galvā. Eiropā ir tikai viena valsts, kas ir iekļauta melnajā sarakstā. Un tā ir Serbija. Belgrada ir ļoti skaista pilsēta. Ar vēsturi.
Pēc kara tā bija Dienvidslāvijas galvaspilsēta, pēdējos gados Serbijas galvaspilsēta. Serbijai šobrīd esot pienākuši grūti laiki, jo starptautiskā finanšu organizācija FATF to ievietojusi melnajā sarakstā. Serbija nav NATO dalībvalsts. Par iestāšanos Eiropas Savienībā tā risina sarunas jau 12 gadus, un vairākas sadaļas nav noslēgtas. 2014. Gadā pie Krievijas vēstniecības Belgradā notika serba aktīvistu atbalsta mītiņš Krievijas iebrukumam Krimā. Pagājušajā gadā Krievija un Serbija noslēdz vienošanās par militāru ekipējumu piegādi Serbijas armijas vajadzībām. Šā gada janvārī Belgradu apciemoja Krievijas prezidents Vladimirs Putins. Kopā ar Serbijas līderi atklāja pareizticīgo dievnamu ar pasaulē lielāko restaurēto vēlvi. Baznīcas priekšā sanāca pilns laukums ar cilvēkiem, taču ne visi bija atnākuši brīvprātīgi. Daudziem vietējās pašvaldības bija piešķīrušas brīvdienu un palīdzējušas ar transportu. Как только Владимир Путин появляется у храма Святого Саввы, десятки тысяч сербов срываются в овациях. Они специально приехали сюда, чтобы поприветствовать российского президента, это точно. 2016. Gadā Krievija izmantoja Serbiju, lai organizētu apvērsumu mēģinājumu kaimiņu valstī Melnkalnē. Pēc šīs neveiksmīgās avantūras aizturētajiem Krievijas armijas izlūkdienesta virsniekiem uz Belgradu pakaļ atbrauc Krievijas valsts drošības padomes vadītājs Sergejs Patruševs. Un Serbija, apvērsuma organizators, izlaida no apcietinājuma, lai gan Melnkalna bija lūgusi tos izdot. Krievija un Serbija arvien ciešāk tuvinās ekonomiski. Pretēji Baltijas valstīm, kas cenšas atbrīvoties no Krievijas enerģētiskās atkarības, Serbija tajā arvien ciešāk iekļaujas. Nesenās Putina vizītes laikā Gazprom vadītājs Aleksejs Milvers ar Serbu valdību parakstīja jaunu gāzes vienošanos. Kā stāst Belgradas universitātes ekonomikas profesors, bijušais centrālās bankas vadītājs Dejans Šoškičs, tikai nesen Gazprom ir kļūst par galveno spēlētāju Serbijas enerģētikas tirgū. Gazprom neft came not as a you know 100% owner but a majority owner of our national petroleum company. I want to believe that it's not a political decision. There are people that analyzing the situation of Serbia and FATF are claiming that it is politically motivated. Korupcija un valsts nozagšana ir pašreizējā Serbijas vizītkarte. Par to stundām ir gatavs stāstīt Branko Čečens, Serbijas izmeklējušās žurnālistikas centra vadītājs. Viņš saka, ka naudas atmazgāšana ir Serbijas banka lielākā problēma un būtiskākais iemesls valsts iekļaušanai FATF melnajā sarakstā. On one hand you have organized crime money. They don't earn their money here. It's a small market. It's people are poor. They sell drugs in Western Europe in case of Serbia. So when they need to launder this money, they cannot do it in the West because they'll get caught. They cannot do it in Russia because Russian mob will take their heads off. And to launder money, organized crime money, you need a banker. You need a judge. You need a policeman. You need a politician. You need an editor. And they dictate the rules of the game, and those rules are always corrupt and are always eroding or basically suspending the rule of law. Pret pastāvošo varu protesta akcijas Belgradā notiek katru sestdienu. Tās necenšas apspiest, tomēr represīvajām iestādēm problēmas nesagādā iekaustīt protestētājs provincēs. Valsts arī cenšas kontrolēt mēdijas, un tiem, kas atbalsta varas iestādes, pasniedz apbalvojumus, bet opozīcijas izdevumiem rada šķēršļus. Mums bija iespēja būt klāt Serbijas vicepremjeras rīkotajās svinībās uzņēmējiem. Šie cilvēki viņas partijai palīdzējuši tik pie varas. Tik apbalvot valdībai paklausīgie mēdī. Serbijas premjerministra vietniece stāstīja, cik valsts ir atvērts starptautiskajām investīcijām. Tomēr uz jautājumu, vai ir plāns, lai izkļūtu no pelēkās zonas, atbildēt nevēlējās. Maybe you can say some words about including Serbia in this FATF list, because we are in the same situation. Now is time, because I have there. Some words about the steps Serbia should take. Why did you send the? I understand, but this is a question. You speak about European partners daily. You should know the topic. We have a great cooperation with European partners. Great, but what is the steps you will take to get? Latvijas situācija no Serbijas būtiski atšķiras. Esam Eiropas Savienības un NATO dalībvalsts. Nav ziņa par vietējās noziedzības būtiski ietekmi uz bankām. Preses brīvības ziņā Latvija ir viena no augstākajā vietām pasaulē 24.
Mums nav ne militāri, ne politiski saišu ar Krieviju. Bankas ir iztīrītas no čaules kompānijām un tagad katram uzņēmējam prasa uzrādīt detalizētas ziņas par partneriem citās valstīs. Uzņēmuma reģistrā jāziņo par patiesā labumguvējiem. Putiņš uzskata, ka mīt par Latvijas iespējām nokļūt tai pašā sarakstā, kur Serbija ir stipri pārspīlēta. Ja man ir jāatbild, vai es varu atbildēt, ka ja mēs kādam nesakosim vai nepaklausīsim, mēs automātiski nonāksim pelēkā sarakstā, es domāju, ka nē. Pēdējo mēnešu konflikts starp Ilzu Znotiņu un Pēteru Putniņu ir bijis par ABLV likvidāciju. Par to, cik bankas klienti jāpārbauda un kas to darīs. Pirms tam ar Putniņu par to diskutēja Danreizniec Ozola. Visās iespējamās auditorijās klāstīja, ka labāks risinājums būtu bijis piespiedu likvidācija, ko īsteno maksātnespējas gadījumos. Atsaucās uz starptautiskajām institūcijām, kas it kā Latvijai to iesaka. Nu, pirmkārt, jau pats lēmums starptautiskajai finanšu sabiedrībai par pašlikvidāciju nebija īsti saprotams, un viņi vairāk kārt uzsvēruši un joprojām uzsver, ka tas ir riskants lēmums, jo process tiek nodots paši īpašnieku rokās. Tomēr Manilo rekomendācijās nekas nav teikts par ABLV piespiedu likvidēšanu. Neko tādu no amerikāņu ņemot personām nav saklausījusi ar Ilzes Notiņu. Nekad. Neviens nav par to runājis. Es teiktu, ka no starptautiskajiem kolēģiem, tātad no citu valstu kontrolas dienestiem, nekad nav teicis, par ko jūs domājat, kad jūs izvēlaties vienu vai otru likvidācijas metodu. Nē. Neilgi pirms FKTK lēmumu bankai ļaut pašai likvidēties gaišā dienas laikā blakus iekšlietu ministrijai un policijas pārvaldei nošāva administrātoru Mārtiņu Bunkusu. Ja jau viņš šāva, viņi brauca, tad jau lūdes ar kaut kur tur jāmeklē. Pēc šīs slepkavības Rīgā pēkšņi otroreiz ieradās ASV finanšu ministra vietnieks Maršals Billingslīs un savierašanos skaidroja tieši ar šo šaušalīgo notikumu. Sabiedrība ilgi palika neziņā, kāda amerikāņiem ir saistība ar Bunkus. Līdz rudenī TV3 ziņoja par Bunkus centieniem pie ABLV administrēšanas tikt ar amerikāņu palīdzību. No, ja būtu piespiedu likvidācija, tad no acīm redzot, viņš būtu viens no kandidātiem, kas no, teorētiski tiktu vērtēts, ja tāda situācija rastos. Latvijas finanšu sistēma nepilnu gadu laikā zaudējusi 5 miljardus eiro. No PMB bankas aizplūduši 270 miljoni, no Luminor 250, Blue Orange bankas 128 miljoni eiro. Vislielākos klientu zaudējumus piedzīvojis Rietumbanka. Tās noguldījums samazinājušies par 1,270 miljoniem eiro. Mūsu rīcībā esošās ziņas liecina, ka uzreiz pēc ABLV likvidēšanas FKTK vadība sastapās ar starptautisku spiedienu darīt maksimāli iespējamo Rietumbankas glābšanā. Ar kādu FKTK amatpersonu runājas Pasaules ebreju kongresa pārstāvis. Arī Maršals Billingslīs savas otrās vizītes laikā paudz atzinīgs vārds Rietumbankai. Banku atzinīgi novērtēja arī starptautiskā šaha lielmeistara finanšu ministra. Rietumbanka ir viens no lielākajiem šaha federācijas atbalstītājiem. Reizniec Ozola ar biedrības atbalstu ir piedalījusies starptautiskajās sacensībās. Es te novēlēju, ka nu, lai Zemnieku savienība dot Danai tādu pašu politisko izaugsmi, kāda ir devusi Latvijai un Ventspilī. Arī kontrolas dienesta vadītājs Notiņa nav brīvi savā rīcībā attiecībā uz šo banku. Strādājot advokātu birojā, Rietumbanka pastarpināti ir bijis viņas klients. Iespējams, tajā laikā, kad Francijas valsts pret banku uzsāk izmeklēšanu. Mans klients ir bijis tajā laikā Deloitte, un Deloitte ir sniedzis konsultācijas arī Rietumbankai, jā. Bet par to situāciju, kas bija viņam krimināla procesā Francijā? Es nevaru komentēt. Tās ir detaļas, kuras es nevaru komentēt. Rietumbanka bija ilgstoši iesaistīta naudas atmazgāšanas operācijās un pierādījumi tam aprakstīt tiesas spriedumā. Parīzes pilsētas tiesa 2017. Gada novembrī bankai piesprieda samaksāt 80 miljonu eiro sodu un bankas valdes priekšsēdētājam Aleksandram Pankovam 4 gadu nosacītu cietumsodu. Spriedumā minēts, ka banka kreditējas Francijas naudas atmazgāšanas organizātoru Nadau Bensusan klientu kontus. Par šiem nodarījumiem tieši atbildīgs bija bankas vadītājs Pankovs. Savu darbību viņš ar Bensusan nostiprināja 2010. Gada noslēgtajā sadarbības līgumā. France Offshore ar Rietumu banku bija cieši saistīts. Kompānija algoja darbiniekus Rīgā. Darba intervijas notikušas Rietumbankas telpās. Bensusan kompānija strādāja ne tikai Rietumbanka, bet arī ar ABLV. Klientu vidū bija cilvēki, kas izvērījās no nodokļu nomaksas, kā arī krimināli elementi – krāpnieki, laupītāji un kukuļņēmēji. Spriedumā ir atsauce uz pēdējo gadu skaļāko Francijas korupcijas skandālu Corbeil Essonnes lietu. Mēs neatradām aprakstīt nevienu citu Corbeil Essonnes lietu kā vien to, kur iesaistīts Francijas 4. Bagātākais cilvēks. Senāta deputāts Serge Dassault, laikraksta Figaro un militāro iekārtu rūpnīcas īpašnieks.
Korbē-le-Sons pilsētiņa ir blakus Parīzei, un 90. Gadu beigās Dosolts kļuva par tās mēru. Miljardieris tika vainots balss uzpirkšanas sistēmas izveidošanā, kas tikus pielietot trijās pašvaldību vēlēšanās. Kad šie fakti nākuši gaismā, bijis mēģinājums organizēt liecinieku slepkavību. Dosolts ir bijis notiesāts Beļģijā par Socialistu partijas biedru uzpirkšanu. Šiem biedriem vajadzēs garantēt Dosolta rūpnīcas kontraktus Beļģijas armijai. Vēl skandalozāk ir kāda cita – Bensusāno Rietumbankas klientu grupa – nodokļu krāpnieki. Šim sindikātam izdevās veikt gadsimt krāpniecību ar Eiropas Savienības oglekļa kvotām. Francijas valstī šie cilvēki radīja 1,6 miljārdu eiro zaudējumus Eiropas Savienībai – 6 miljardus. Par šo sindikātu Izraēla žurnālists Sergejs Džumons sarakstīs grāmatu Organizētā noziedzība Izraēlā. Viņš raksta, ka liela daļa no CO2 kvotu krāpšanas lietā esošās naudas nonākusi Izraēlā, daļa Latvijā. Grāmatā ir publicēta fotogrāfija, kurā sindikāta galva ar Nomi Mrans pludmalē atpūšas kopā ar Izraels premjerministru Benjaminu Netanjahu. Par šo gadsimtu krāpšanu 2017. Gadā uzņemta filma Ogleklis ar Gerāru Depardjē galvenajā lomā. Filma lieliski attēlo, cik vienkārši bijis iegādāties CO2 kvotas Eiropas valstī, pārdot tās Francijai par cenu, kurā iekļauts PVN, pēc tam ieguldīt līdzekļus jaunā operācijā, valstī PVN tā arī nekad neatmaksājot. Vieno sindikāta vadītājiem Gregoriju Zaoi uzskata par šīs krāpšanas plānotāju. No lietas materiāliem izriet, ka Francijas policija viņu sastapa kratīšanas laikā Francijas offshore telpās Parīzē. Pie viņa atrada divas Rietumbankas kartes uz offshore vārdu un vēl kādu maksājumu kartu, kur bija izdevusi banka Baltikums. Gregorijam Zoi ir bijis plašs paziņloks. Francijas presē ir bijušas versijas, ka Zoi darbojas Izraels spēcdienestu Mossad labā. Viņš pats to noliedzis. Ar Bensusānu sastrādājušies arī citi sindikāta locekļi. Jau no 2005. Gada tiem Rietumbankā bijuši atvērti konti. Viena no organizētās grupas locekļiem Samī Suedu policija 2010. Gada septembrī atrada Parīzē uz ielas nošautu. Rietumbanka apsūdzībā minētajiem argumentiem nepiekrīt un Parīzes tiesas spriedumu pārsūdzējus. Maijā un septembrī Francijas apelācijas tiesa lietu sāks skatīt vēlreiz. Manīval ziņojumā atzinīgi novērtēt Latvijas un Francijas izmeklētāju sadarbību šīs lietas šķetināšanā. Tomēr pārsteidz FKTK reakcija. Uzrauga ar pārbaudu bankā nesteidzās. Vēl vairāk. Gadu pēc sprieduma pasludināšanas atļāva Aleksandram Pankovam banku vadīt. Pēc tam akcionāri viņi iecēla par Rietumu IT struktūras pārvaldnieku. Šis process Francijā ilgst jau gadiem. Līdz ar to arī ir ārkārtīgi grūti un droši vien, ka tas nebūtu pareizi pašreiz izdarīt priekšlaicīgus secinājumus, kamēr notiek tiesa. Ja? Un tā tomēr ir trešās valsts jurisdikcija un līdz šim komisijas piegājiens ir bijis tāds, ka mēs lieki nesatricinām sistēmu. Baņķieri Grigoriju Guseļņiko biznes ir sazarots. Viņš to veido Latvijā un Krievijā. Nu jau kāds 50 gadus baņķieris dzīvo Londonā un viņam ir britu pase. Ģimenei pieder Vjatka banka Krievijā. 2012. Gadā Krievijas varas iestādes šajā bankā veic plašas pārbaudes. Prasīja ziņas par Aleksēja Navaļnī pretkorupcijas fondu naudu. Guseļņikovs intervijā BBC šīs pārbaudes saistīja ar varas iestāžu vēršanos pret opozīciju. 2014. Gadā baņķieris nolēma pirkt Norvik banku kopā ar Austrijā dzīvojošo uzņēmēju Piotru Kondrošovu. Miljardieri, reto metālu pārstrādes uzņēmumu īpašnieku, kur ASV valsts departaments ievietoja Krievijas prezidentam Vladimiram Putinam pieturināto personu sarakstā. Beigu beigās par Norvik bankas īpašnieku Kondrošovs tā arī nekļuva. Действительно, когда мы покупали Norvik banku, у меня был соинвестор, который позднее отказался, ну, пытался, скажем так, отказаться от этой сделки, но и у нас не был суд. Этот суд я выиграл. И, соответственно, поссорились? Он... Поссорились? Я думаю, что мне сложно... Нет, такой ссоры не было. Мне сложно сказать. Я думаю, что он в конечном итоге испугался того масштаба проблемы и просто решил воспользоваться изначально хитростью, заложенной в наших договорах. Ну, не хитростью, он сам ее создал. Он просто не выполнил определенные условия и попытаться уйти от сделки. Pašas Norvik bankas izplatītā informācija 2017. Gadā vēsta, ka tā kopā ar BIN bankas īpašnieku Krievijas pilsonu Saidu Gucerijevu plānoja pirkt Sberbanku Ukrainā. Iecer neizdevās. Ukrainas centrālā banka šim darījumam akceptu nedeva. Gucerijevu ģimene ir viena no bagātākajām Krievijā. Tās aktīvi pārsniedz 10 miljardus dolāru. Ģimenē piedrošajā BIN bankā Guseļņikovs nostrādājis 9 gadus. Tomēr pirms 2 gadiem bankai radās nopietnas finanšu problēmas, un Krievijas valsts tās glābšanā ieguldīja vairāk kā 800 miljonus eiro.
Saistība ar Guceļīviem Latvijas Bankas prezidents Ilmārs Rimšovičs minēja kā argumentam, ka Guceļņikovs ir neusticams cilvēks. Cilvēks ar aizņemtu naudu dibina Latviju, ja iegādājās Latvijā banku, un viņam ir ļoti svarīgi pilsonību dabūt. Es neesmu pētījis, nezinu, kā viņš to ir dabūjis, bet saprotu, ka arī apspēlējot Angliju. Ar līdzīgiem argumentiem nesen nāca klajā Ventspils mērs Aivars Lembergs. Viņš apgalvo, ka Guseļņikovs atbalsta jauno konservatīvo partiju, kas ir ZZS niknākie pretinieki, un ka īstenībā bankas īpašnieks ir Saidis Guceļījevs. Guceļījevs. Kaut gan formālais akcionārs ir Grigorijs Guseļņikovs. Tā ir tā banka, PNB banka. No šī viedokļa visas aktivitātes, ko dara arī konservatīvā partija, jāvērtē ir no šī te Krievu klātesamības viedokļa. Britu pilsonis Guseļņikovs no saistības ar Krievijas valstu un Guceļījeviem norobežojas. PNB bankas padomē strādā bijušais NATO ģenerālsekretārs Anders Fox Rasmussens un bijušais Vācijas izlūkdienesta vadītājs Pauls Hannings. Tomēr arī šī izvēle FKTK neapmierina. Mums ir zināms, ka regulātoram ir bijuši jautājumi par Rasmussenu darbu bankā, jo viņam nesot atbilstošas izglītības. Pagājušā gada beigās FKTK notikusi Rasmussena eksamināciju. Vai tā taisnība, ka jūs esat izsaukuši NATO ģenerālsekretāru bijušo, lai viņš sniegtu paskaidrojums, kā viņš varētu pārvaldīt banku? Tā ir tāda sfēra, kuras komentāru nevarēšu iedot. Tās ir mūsu iekšējās procedūras, mūsu iekšējā uzraudzības darbība. Problēmas ar padomas locekli ir mazākās, ar kurām saskars britu baņķieris. Bankas zaudējumi 2017. Gadā bija 44 miljoni eiro. FKTK pieprasa palielināt kapitālu, lai nodrošinātos pret satricinājumiem. Baņķieris Guseļņikovs turpretī uzskata, ka FKTK sliktās attiecības ar PNB nav tikai daļa finanšu rādītājiem. Baņķieris vērš uzmanību uz putniņu ciešajām saitēm ar Andri Linužu. Abi kopā esot strādājuši Aivar Lemberga kontrolētajos uzņēmumos. Ciešās saites putniņš ir noliedzis. Banka arī tika uzturēta aizdomās par Krievijas spēcdienesta atbalstīšanu. Mums ir zināms, ka aptuveni pirms gada, kādā no drošības iestāžu sanāksmēm, apspriests kāds Krievijas valdības struktūra pārskaitījums Melnkalnes opozīcijai pirms šīs valsts iestāšanās NATO 2016. Gadā. Norvik bankai par šo pārskaitījumu ir uzdot jautājumu. Vēlāk noskaidrojas, ka šī informācija nav patiesa. Bankas iesaist Krievijas palīdzībā Melnkalnes apvērsuma organizācijā neapstiprinājās. Tomēr Putniņš turpināja bankas vadību turēt aizdomās par sadarbību ar Krievijas valsti. Esot arī izskanējušas aizdomas, ka Guseļņikovu pazina Krievijas opozicionārs Aleksejs Navaļnijs sadarbojas ar Krievijas dienestiem. Pašli s nami! Un apcietināja viņu vietā iespējams izcieši citi cilvēki. Его приглашаю в следующий раз, когда меня посадят, приехать. И я не могу принять от него передачу продуктовую, поскольку это будет, видимо, помощь из-за границы. Но если он приедет на любой митинг в России, он убедится, насколько это все реально. Tagad grūtas dienas pienākušas pašam Putniņam. Premjers netieši viņu apsaukā par finanšu struktūras remontu imitētāju. Tas ir apmēram tā, kā varētu teikt, tāds kosmētiskais remonts. Sienas ir varbūt pārslīpētas, viņas tiek pārkrāsotas, grīda tiek pārslīpēta, varbūt kaut kur špatela arī izmantota. Plus vēl sanācis iekulties konfliktā ar ASV valsts kases atbalstīto Ilzes Notiņu un ASV vēstniecību Latvijā. Vēl vien fronti Putniņš izveidojas FKTK iekšienē. Vairākā gada viņam ir konflikts ar savu vietnieci Guntu Razāni. Bez Putniņa ziņas Razāni risina dialogu ar premjerministru Krišānu Kariņu. Pēters Putniņš jūs lūdz viņu savā vietā pārstāvēt, viņš šodien saslims. Bija pat gadījums, kad Putniņš lūdz Saeimas fiskālās uzraudzības apakškomisijas vadītājam Gatim Eglītim Razānu no Saeimas komisijas izdzīt. Ko Eglītis arī izdarīja? Jaunā valdība neredz Putniņa komandām, pat speciāli viņa nomaiņiem uzrakstīs jaunu likumu par FKTK iecelšanu. Ja to pieņems Saeima, tad regulātoru vadību nomainīs pirms Putniņa pilnvaru beigām. Pieņēmam, ka FKTK ir nodarbojies ar kaut kādu darbības imitāciju, tam es nepiekrītu. Tīrītāju pusē nostājušies tirgus dalībnieki, piemēram, Svedbanka vadītājs Rubens, kurš aicinājis politiķus rūpīgi padomāt, vai nepieciešam FKTK uzbūves maiņu. Исторически, начиная с 90-х годов,
слова «Латвийский банк» в России всегда воспринималось в контексте некая контора, через которую отмываются и выводятся деньги. Krievijas opozicionārs Aleksejs Navaļnijs savu popularitāti sasniedz ar žurnālistu darbu. Viņš sižetos atmasko spilgtākos piemērus, kā Krievijas ierēģi izlaupa savus valsts budžetu. Šie pētījumi pierāda, ka noziedzīgi iegūtie līdzekļi Krievijā nepaliek. Kremlim pietuvinātās personas šo naudu atmazgā pērkot nekustamos īpašumus Eiropā. Это происходит гораздо медленнее, например, даже в Англии, где на бумаге всё написано, и все российские олигархи должны быть вышвырнуты оттуда. А всех российских чиновников можно привлекать там к уголовной ответственности, и местных чиновников можно привлекать к уголовной ответственности за взятки за границей, но этого не происходит. Navaļnijs uzskata, ka ne tikai Latvijai, bet arī citām Eiropas valstīm būtu jādara vairāk, lai krievu oligarhiem dzīve Eiropā nebūtu tik ērta kā līdz šim. Latvija no netīrās naudas ir iztīrīta, Mors Putniņš savu ir padarījis un nu var doties prom. Bankas ir zaudējuši 5 miljārdus un ekonomikā ienākuši 500 jauni bezdarbnieki. Tās visas ir blaknes. Bez šaubām banka attīrīšana no netīrās un noziedzīgās Krievijas naudas bija vajadzīga. Mēs un citas NATO valsts tā kļūstam drošāks pret ievainojumību caur Krievijas banku finanšu sistēmu. Taču iegūst ne tikai mēs un mūsu partneri Eiropā un Amerikāņi. Iegūst arī Krievija. Pēc aģentūras RIA Novas ziņām finanšu pieplūdums Krievijas bankās pērn bijis 2 reizes lielāks nekā 17. Gadā. Sberbankā ienākuši vairāk kā 17% līdzekļu, otrajā bankā VTB 42% vairāk. Šis ir piemērs, kas apliecina, ka Krievijas prezidenta Vladimira Putina un ASV līdera Donalda Trumpa intereses pārklājas.